1912. gadā nogrima Titāniks. Stambula bija daļa no Osmaņu impērijas, un adventistu draudze atklāja jaunu veidu, kā uzlabot misijas darbu. Paši pirmie 13. sabata ziedojumi atbalstīja pirmo misijas darbu Indijā. Vairāk nekā 100 gadus vēlāk adventisti visā pasaulē ir atbalstījuši simtiem projektu, sākot no skolu celtniecības, beidzot ar misijas kuģu izveidošanu. Neskaitāmas dzīves visā pasaulē ir izmainītas, pateicoties dāsnajiem ziedojumiem katrā ceturksnī. Spicera adventistu universitāte Indijā ir guvusi daudz, pateicoties 13. sabata ziedojumiem. Skola ir zinām tās vēstures un izglītības dēļ. Neskaitot ierasto mācību vielu, Spicera visaptvarošā izglītība palīdz studentiem attīstīties akadēmiski, fiziski un garīgi. Dažādība tiek daudzināta, un te ierodas studenti no praktiski katra Indijas štata, kā arī no citām valstīm. Skolas teritorija atrodas Pūnas pilsētā un ir 24 hektārus plaša, kurā var apmeklēt parkus un atrast mieru no ikdienas aizņemtības. Vakaros studenti pulcējas futbola laukumā, vietā, kur var vislabāk atpūsties pēc skolas dienas. Pateicoties 13. sabata ziedojumiem, universitāte ir bijusi spējīga izveidot zinātnes centru, un pašlaik tā piedāvā vairākas bakalauru un maģistra programmas zinātnē. 1969. gadā ziedojumi palīdzēja izveidot jaunas kopmītnes, un pēc dažām dekādēm arī sieviešu kopmītnes, kā arī mājokļus precētiem pāriem. Jessica ir Spicera studente, kas ir atradusi mieru un patvērumu universitātē. Spicera universitāte ir mana vienīgā cerība, kurus varu mācīties par Dievu, iepazīt viņu tuvāk un stāstīt par viņu savai ģimenei. Man patīk cilvēki šajā vietā. Viņi ir ļoti draudzīgi, kā arī izpalīdzīgi. Man arī patīk apkārtne. Šī ir garīga vieta. Skolotāji tiecas izveidot ģimenisku atmosfēru klases telpās, kā arī nodibināt ciešas saites ar studentiem. Šeit Spicerā skolotāji mums ir ļoti tuvi. Viņi mūs mīl kā savus dēlus. Un, protams, ēdiens šeit ir citādāks. Spicera piedāvā dažādas ēdienas, kurus mēs nevarētu dabūt citās universitātēs. Studentiem šeit tiek dot iespēju dalīties ar savām idejām. Skolotāji ir ļoti atvērti un cilvēki šeit ir ļoti labi. Studenti un darbinieki Spicera Adventistu universitātē vēlas jums pateikties par jūsu 13. sabata ziedojumiem. Paldies par Dieva svētībām un jūsu uzticīgiem ziedojumiem. Šie projekti ir palīdzējuši tūkstošiem studentu iemācīties, kā kalpot Dievam. Lūdziet par šo universitāti. Lūdziet, lai Dievs turpina izmantot Spicera Adventistu universitāti augstākam mērķim. Paldies par jūsu 13. sabata ziedojumiem.